Ir uzsākta jaunās tramvaja līnijas būvniecība. Sakarā ar veicamajiem remontdarbiem ceļa posmā 18. novembra iela, veselības iela un stropu ciems autotransporta kustība tiks organizēta atbilstoši schēmai numuru 1, ko jūs redzat savos ekrānos. Būvniecības darbi tika uzsākti 13. decembrī un turpināsies līdz 2019. gada 20. aprīlim. Sakarā ar veicamajiem ceļa remontdarbiem no 14. decembra autotransporta kustība tiks organizēta atbilstoši schēmai numuru 2. Remontdarbu laikā paredzēta arī koku un krūmu zāģiešana, komunikāciju izbūve brauktuves malā. Jauno tramvaja līniju celtniecības darbus veiks ceļu būves firma Sija Binders. Būvdarbu laikā tiks nodrošināta iedzīvotāju un operatīvā transporta piekļūšana blakus teritorijām.